Rīgas Tehniskajā universitātē atrodas tāds kuka robots. Ar tā palīdzību iespējams simulēt lidojumus ar lidmašīnu, nobraukt pa Siguldas bobsleju un kamanīju trasi un pētīt cilvēka vestibulāro sistēmu. Izlidot ar aviācijas simulātoru un arī censties nosēdināt lidmašīnu uz zemes. Pamēģināja arī mūsu kolēģis Uldis Birziņš. Raudzīsim, kā viņam tas izdevās. Drošībai mums ir dažādu 5 punktu, 6 punktu drošības jostā. Protams, lai cilvēks iekšās esot, viņš nevarētu vienkārši viņu attaisīt, tad ir vēl viena papildus josta, kuru var attaisīt tikai operators. Rīgas Tehniskās universitātes zinātniskā asistente Skaidrīte Kriviš izrāda kuka robotu. Šāda tipa robotu darbojas dažādās rūpnīcās, piemēram, automašīnu ražošanā. Universitātē tas tiek izmantots dažādiem pētījumiem. Piemēram, var veidot paši savas dažāda veida simulācijas vai pētīt cilvēkus, kas atrodas robota gondolā. Ir iespēja arī tā kā vairāk koncentrēties uz pašu cilvēku, kā viņš tur iekšā esot jūtās, arī ar visām šīm te kustībām. Vēl viens virziens ir sīkāk arī pētīt cilvēku, teiksim, iekšējo vestibulāro sistēmu, jo šeit, kad tiek aiztaisīta gondola ciet, tad cilvēks ir tumsā. Jā, mums ir divi projektori, protams, kas simulācijas laikā rāda attiecīgo attēlu, bet, protams, tur ir iespējas arī mainīt krāsas, veidot savādākas grafikas, un tad var tā kā pētīt, kā cilvēks, piemēram, jūtās, kā viņš spēja reaģēt, kāda viņam ir pēc tam pašsajūta. Gondola aizveras un es esmu nokļuvusi aviācijas simulācijā. Ar robotu palīdzību paceļos gaisā. Gondolā izvietotas kameras un tiek nodrošināti radio sakara ar operatoru, kas atrodas turpat blakus uz zemes. Operatori nepieciešami, lai varētu novērtēt un skatīties, vai viss ir kārtībā, lai personai iekšā nepaliek slikti. Robotā esošajam cilvēkam ir iespēja vadīt vairāku tipu lidaparātus. Piloti, kas lidojuši ar šo simulātoru, stāsta, ka sajūta ir ļoti tuvas tam, kā vadot īstu lidmašīnu. Ar Cessnu ir iespējams lidot 90 grādu leņķī. Ar džetu var lidot 180 grādus. Tas nozīmē, var persona iekšā lidot ar galvu uz leju. Atrodoties gaisā, sajūtas ir ļoti interesantas, nedaudz bailīgas, bet tajā pašā laikā gribas pamēģināt, uz ko lidaparāts ir spējīgs. Viņa iedarbība starp cilvēku un robotu tiešām ir kaut kas aizraujošs. Mašīna ir vieglāk vadīt kā lidmašīna, pilnīgi noteikti. Sarežģītākais ir nosēšanās. Tā kā lidmašīnas vadīšana nevar apgūt pāris minūšu laikā, simulācija atļauj nosēsties arī mežā un pļavā. Viskārtībā, lidaparāts ir uz zemes. Adrenalīns ir tīri labs, bet tā kā es nevarēju pirmajā reizē, tad jau laikam pilots no manis varētu sanākt nākotnē. Kuka robots universitātē tiek izmantots ne tikai lidošana ar lidmašīnām. Tas paver daudz plašākas iespējas. To arī var izmantot kā simulātoru kamaniņu sportam. Tagad mēs sadarbojamies ar Kamaniņu sporta federāciju. Un problēma ar to, ka olimpiskajās spēlēs mūsu sportisti nevar notrenēties pietiekami daudz stundu, jo viņam ir tur 5-10 izbraucieni katram pat var mazāk. Un simulators var būt kā iespēja patrenēties vairāk konkrētajā trasē. Tehniskās universitātes speciālisti izveidojuši Siguldas trases simulāciju mūsu sportistu trenēšanai. Tas ir tikai pirmais solis. Nākotnē tikšot veidots arī citas trases. Uldis Birziņš, Dainis Lācis, Latvijas televīzija.